Enkule ir ciemats Dobeles novadā. Un šai ciematā, kā arī vairākos citos, vakar 4. septembrī es viesojos. Šos ciematus apmeklēju, lai pats apstaigātu paskastītes, izplatītu skrejlapas un pie viena arī parunātu ar vienu otru vietējo iedzīvotāju. Man sanāca arī parunāt ar dažiem cilvēkiem Penkulē. Un šie cilvēki pieminēja uzņēmumu Rawwood Penkulē. Viņi teica, ka tur ir problēmas ar apmaksu, ka darbinieki tiek pieņemti kā pašnodarbinātie un beigās viņiem pa darbu sanāk ļoti maz. Arī ir problēmas ar sociālajām garantijām, strādājot pašnodarbināto režīmā. Un faktiski, vismaz tie cilvēki, kuriem man sanāca runāt, nebija apmierināti ar darba apstākļiem uzņēmumā Rawwood Penkulē. Viņi arī pieminēja nāvīgu incidentu šai uzņēmumā. Kāds samērā jauns cilvēks bija gājis bojā šai uzņēmumā darba negadījumā. Un viņi teica, ka tur konsekvences atbildīgajiem līdz šai dienai nav bijušas. Faktiski, tas scenārijs, ko viņi tur ieskicēja, bija līdzīgs kā ar Viktoru Aihmanu un viņa zemnieku saimniecību Auru Grauds. Un tieši šis viedoklis no Penkulas iedzīvotājiem pavedina izstrādāt jaunu skrejlapas dizainu, kurš varbūt arī ir piemērots vairāk ārpus Dobeles novada robežām un izplatīšanai, kurš tieši vairāk pievēršas nāvīgiem darba negadījumiem, valsts darba inspekcijas bezdarbībai un tiesu korupcijai. Jo, acīm redzot, tāds Viktora Aihmaņa scenārijs, ka tiek noslapkots cilvēks, un atbildīgie paliek bez itin nekādām konsekvencēm. Nav tāds ļoti, ļoti rats izņēmums, bet gan ir sistēmas simptoms, kas atkārtots. Par to vajag cīnīties, jo cilvēki ar notiekošo nav apmierināti. Pa lielam Penkulē atstāja labu iespaidu. Protams, bija arī pāris nolaisti stūri. Viens šāds stūrs bija Penkulas baznīca. Tur varēja redzēt, ka vietējie aizraujas vairāk ar pudeles cilāšanu nekā ar dieva vārdu sludināšanu. Bet ņemot vērā jau iepriekš izteikto kritiku baznīcas sludinātajai plakanās zemes teorijai, tas arī nav nekas briesmīgs, bet gan gluži otrādi norāda to, ka Penkulnieki ir sakarīgi. Un, nu, Penkuls iedzīvotāji teica, ka tiešām darba trūkuma dēļ un iespēja trūkuma dēļ jaunatne pastiprināti pievēršas alkoholisko dzērienu lietošanai. Nav tik daudz kultūras pasākumu šai ciematā, kur uzrunātu jauniešus, un arī ar labi apmaksātām darba vietām viņiem tur ir šādas tādas problēmas. Paldies, ka skatījāties!